Labrīt! Nu jau valsts rietumu un centrālajā daļā visās meteoroloģisko novērojumu stacijās ir sācies meteoroloģiskais pavasaris, bet valsts austrumos vēl valda itin ziemīgi laikapstākļi. Alūksnē sniega segas biezums, piemēram, šajā rītā vēl sasniedz 24 cm, Dagdā 30 cm sniega, bet nu, tās prognozes liecina, ka nedēļas izskaņā kļūs siltāks un sniegs kusīs arī tur. Un tad nu, arī meteoroloģiskās stacijās austrumos, astoņas, kuras ir palikušas, varētu sākties šīs te meteoroloģiskais pavasaris. Un tas notiek tad, kad 5 secīgas diennakts pēc kārtas vidējā gaisa temperatūra ir virs 0 grādiem. Un tad, nu jā, varētu teikt, ka pēc tam jau visā Latvijā būs sācies meteoroloģiskais pavasaris. Un šobrīd prognozes arī rāda, ka līdz pat februāra izskaņai varētu valdīt itin pavasarīgs laiks, bet te nu, man gribas pieminēt, ka nu, pavasarī laikapstākļi ir gana viltīgi un kādā brīdī vēl varētu nākt gan sals, gan arī sniegs. Un šis arī tāds amizants foto no brīvdienām, kā tad cilvēki ir pavadījuši nedēļas nogali, kad ir uzspīdējis saule, kāds peldās, bet kāds vēl nodarbojas ar zemledus makšķerēšanu. Un šeit man arī jāpiebilst, ka nu, temperatūra ir bijusi gana svārstīga un nu jau uz ledus atrasties nevajadzētu nekādā gadījumā, bet diemžēl, nu, es ticu, ka arī jūs kaut kur braucot uz kādām ūdens tilpēm vēl redz. Uz mājām, no mājām katru dienu braucot jāredz. Labāk peldēties. Labāk peldēties, tas būs drošāk. Bet šajā rītā arī vēl pieturas pavisam neliels sals. Lielā daļā valsts gaisa temperatūra ir no 0 līdz mīnus 1 grādam, austrumos līdz mīnus 3 grādiem. Vējš ir lēns līdz mērens un debesis aizklājam mākoņu un tikai dažviet nedaudz sniega. Līdz ar to arī braukšanas apstākļi vietām valsts rietumu un centrālajā daļā ir nedaudz apgrūtinātāki. Dienas gaitā vairāk nokrišņu būs valsts centrālajā un austrumu daļā, arī dienas gaitā nedaudz snigs un diena būs pelēcīga. Maksimālā gaisa temperatūra gan svārstīsies no plus 2 līdz mīnus 2 grādiem un neliels sals arī dienā būs gaidāmas Latvijas austrumos. Rīgā savukārt tik pa laikam nedaudz uzsnigs un maksimālā gaisa temperatūra šodien sasniegs 0 plus 1 grādu, bet prognozes liecina, ka turpmākajās dienās gaiss pakāpeniski kļūs arvien siltāks, bet diezgan bieži arī sagaidīsim nokrišņus un nu jau tas būs tikai lietus. Šobrīd laikas ziņas tas viss un turpinām ar citām aktualitātēm.